Re, viss ēters ir te! Mēs ērti esam iekārtojušies šajā studijas pusē, un tas nozīmē, ka laiks mūzikai. Jā, un jaunais mūziķis Edvards Strazdiņš klajā laidis jaunu dziesmu ar nosaukumu Dars, un par to arī plašāk šobrīd ar Edvardu aprunāsimies. Labrīt! Labrīt, labrīt dārgie draugi! Labrīt, dārgais draugs Edvarda! Nu, šeit mēs tikāmies pēdējo reizi vasarā, kāds laiciņš ir pagājis. Nu, kas ir tas, kam tu smelies enerģiju, prieku, iedvesmu radošajos procesos un rakstīt dziesmas? Es nezinu, varbūt tādās pilnīgās ikdienišķās aktivitātēs. Es pat patiesībā, kad es rakstu savus dziesmas, es pat nemaz nemeklēju tādu smildzīgu iedvesmu. Vienkārši, kad es zinu, ka man tas ir jāuzraksta kaut kas, tad es to arī izdarīšu. Un tā es arī dzīvoju. Bet cik vienkārši izrādās, ne? Nav jā, pasaržīt. Un viss šis ir rezultējies ar jaunu dziesmu, nosaukumu Dars. Kas ir tas būtiskākais, ko tu vēlēsi pateikt šajā dziesmā un vēstīt saviem klausītājiem? Jā, dziesma, lai arī varbūt pirmajā brīdī tā izklausās pēc dabas dziesmas, bet patiesībā tā ir dziesma par cilvēkiem. Un var arī savilkt cilvēku un dārs paralēls, jo dziesmā tiek vēstīts tas, ka mēs katrs esam unikāls, tāds, kāds mēs esam. Un nevajag dzīties pakmeļ pasaulē, bet tiešām esi tu pats, jo līdzīgi kā dārzā, katrs zieds ir savādāks, tā arī katrs cilvēks mēs esam savādāks. Jā, mēs arī fonā varam redzēt dziesmas video klipu. Padalies varbūt vispār savos iespaidos un savā pieredzē par video klipu filmēšanu. Nu, kā tas ir? Vai teiksim, tad, kad tu tikai skaties vēl dažādas mūzikas video, vai tev bija skaidrs apmēram, kādas ir tās aizkulises un varbūt kas tajā procesā visā pārsteidz, kas izrādījās atšķirīgs? Nu jā, tad, kad es vēl nenodarbojos ar šo visu, nu, tad es arī skatījos mūzikas video, bet es nekad laikam tā baigi neizdomājos, kā tas top. Tāpēc man arī tas laikam nebija tāds baigais pārsteigums, kā tas viss notiek. Bet patiesībā tas ir baigi interesanti, ļoti patīk. Un paldies arī video autoram Kasparam Kambaram, protams, arī video redzamajam kaķim, kurš, es teiktu, ir lielisks otrā plāna aktieris. Viņš tāds noguris izstāstīja atbildē. Nu jā, laikam apnikus man dziedāšana. Varbūt tomēr tas process ir tāds nogurdinošs filmēšanas? Patiesībā jau es neteiktu, ka ir nogurdinošs. Varbūt bišķiņ, bet nē. Bišķiņ jau var. Es ar citu, mēs ar daudz runājam, ka vakar bija pirmā adventa, nekur tālu nav arī Ziemassvēku. Kā tu vispār šo Ziemassvēku un svēku laiku pavadi un gaidi? Jā, man ļoti patīk Ziemassvēku laiks un man patīk uzslēgt kādu Ziemassvēku dziesmu dažreiz. Jā, varbūt dažreiz aiziet uz baznīcu, jā. Un tā vienkārši, bet tāds. Tev pašam ar kādu Ziemassvēku dziesmu ir padomā, vai pagaidām tam tu klāt neķeries? Patiesībā padomā ir, jā, bet vai viņi arī tiks līdz pašākai publikai? Nu, to radīs laiks? Jā. Pareizi. Tu radīs laiks, varbūt jā. Varbūt šogad, bet varbūt nākamgad. Varbūt nākamgad. Bet nu, citas dziesmas un teikt arī ir prātā, tā kā nu, viss jau turpinās, darbs nebeidz. Plāni ir ambiciozi, jā. Plāni cik ambiciozi? Visi ambiciozi. Cik? Tad to radīs laiks, jā. Tad mēs noteikti atkal tiksimies un par to arī varēsim parunāt. Protams. Nu ko, šobrīd gan, saprotu, dziesma Dars tādā akustiskā versijā, jā? Lai skan. Lai skan. Nav neviens tā kā tu. Būt bez tevis es nespētu, kad rīta saulē zied tevs dars baltiem ziediem, bites skrien medu sūkt, kāds nāk ziedu splūkt līdz pusnaktī jau. Ziedu vairs nav, nevienam nav tāda dzīve kā tev. Nevienam nav tāda sacis kā tev. Neviens šai pasaulē nav tā kā tu. Nav, nav, nav. Nevienam nav tāda dzīve kā tev. Nevienam nav tāda sacis kā tev. Neviens šai pasaulē nav tā kā tu. Nav, nav, nav. Jo tas tas, tā ir dvēsele tava. Viena tāda šai pasaulē nevienam.
to izpustīt. Nevienam vairs nekad, nekad, nekad. Nevienam nav tāda dzīve kā tev. Nevienam nav tādas acis kā tev. Neviens šai pasaulē nav tā kā tu. Nav, nav, nav. Skatēju, neviens šai pasaulē nav tā kā tu. Nav, nav, nav. Nav, nav, nav. Nu, ko mēs noteikti vēlam? Saglabā to, kas esi tu. Saglabā to un virzies uz saviem mērķiem, un tad jau mēs tiksimies. Ja? Paldies, noteikti tiksimies. Sarunāts mūziķis Eduards Strazdiņš šorīt pie mums. Prezentēju savu jaunāko dziesmu ar nosaukumu Dars. Jā, starp citu, kurai vārdu autors Gundars Račs. Tā kā, man liekas, Gundaram arī lieliski padodas tas, ko viņš dara, un tā, kā viņš to dara, jā. Citi neprot. Bet mūzikas autors pats Edvards.